Kalti, zāģi, rasējumi un koka smarža. Meistera darbnīcas zeļi bez šīm lietām nebūtu iedomājama. Kas ikdienā notiek darbnīcā un ko nozīmē darboties ar koku, tradicionālo prasmu skolā satiet savu meistaru, pastāstīs Igurts Baņķis. Un tad dokuments darbojas 3 gadus, kurā tu var pēc tam pāriet pa meistaru. Ja aiziet Brīžiem lasot kādu grāmatu, šķiet, ka rakstnieks domājas un jūtis to pašu, ko tās lasītājs. Igurtam Baņķim tā ir Edvarda Lieskalniņa grāmata Koraļļu pils, ko viņš tur Bībeles vietā. Izglītota persona ir tā, kura prāts ir slīpēts. Mēs piedzimstam kā dzīvnieki, mēs paliekam un nomirstam, ka tādu pašiem mēs nekļūstam slīpēt. To slīpēšanu viņš vairāk domā tā, jāsāk ir darīt, jādarbojas un jāatrod, kas ir vecais, kas ir jaunais, ko tu var atrast priekš sevs un tālāk. Bet ne visi prāti pieņem slīpēšanu, daži pārāk rup, lai viņu pieņemtu. Izglītības galvenais pamats ir pašcieņa. Neviens, kam trūks pašcieņa, nevar tikt izglītots. Pašcieņa galvenie pamati ir labprātība mācīties. Darīt tikai lietas, kas ir labas un pareizas, ticēt tikai lietam, kurus var pārbaudīt. Šie vārdi darbnīcā tiek lasīti sprediķa vietā, cenšoties iemācīt jauniešus kļūt ne tikai par labiem sava darba veicējiem, bet pašpārliecinātiem un no citiem neatkarīgiem cilvēkiem. Bērni nedzimst. Muļķim pa muļķiem mēs viņus pataisam. Katram ir savu domu, katram un pareizi zīmēt un pareizi skatīties tā, kā tur redz un apstiprināt savu. Tas ir jebkuram. Nav jau teikts, ka es uzspiešu savu, jo man ir tāpat tās kļūdas kā jebkuram visiem un pats es cīnos tāpat tās kā. Bet šo, ko es te daru ar jauniešiem, es pats izglītojos visu laiku. Es ir radījis sev tādu, kā teikt, visās sfērās es izglītojos. Gan politiski, gan pats kā ekonomiski visu to savākt, gan kā mēģināt runāt, kā mēģināt kaut ko pateikt, kaut gan domas mētājās nevar pateikt, jo es uz tā nav mācīts, bet es ar viņiem mācos, es runāju, es atreferēju, jo citi man tā saka. Amatnieka lielākā būtība esot iemācīt arodu nākamajam, lai zināšanas neaizietu nebūtībā. Tāpat iemācīt nozīmē saglabāt vēsturi, saglabāt izpratni par koku, to, ko tas nozīmējis mūsu senčiem un cik dažādi to var pielietot. Auskaus. Šito varēs katrs iegādāt, jo viņam ir apsveļināt. Vēl būs klūgs apkārt un šādi veidi kaus. Varēs dzert. Un varēs iegādāties, redzēt, te viens puiss visu jau sataisīs, kā teikt, jau kā vesa līnija. Pie Igurda pašlaik mācās ap 30 jauniešu, plus arī Valdemārpils vidusskolas skolēni. Igurds atzīst, ka citi bieži viņam iesaka būs stingrākam, tomēr viņš pieturas pie taktikas, ka darbu veikt jāgrib pašam, tikai tad gaidāmi panākumi. Bet to, ko es gribētu uzzīmēt, to es savā galvā vienmēr domāju, bet kā es pie viņa tikt, es nezināju. Nu, tad mākslas skolā man neiemācīja tieši zīmēt. Man nosēdināja un zīmēja. Un ja tu skatīsies, tev jāmēģina saredzēt. Un arī tas pie manas notiek. Tev jāmāk saskatīt, tev jāmāk izjust, kur to meklēt. Un tad es šeit vairāk palīdzu saprast dzīvi un dod dzīvē viņiem tādu uzrāvienu, ja, lai viņi pēc tam man atcerētos. Tradicionālo prasmu dienās Igurts uzskata, ka vairāk būtu jānāk tieši pašiem jauniešiem, ne mamām vai tētiem, jo mācās katrs priekš sevis, nevis vecākiem. Tie, kas paši nāk, tie paliek. Man ir viens puisis, kas atbrauc no Siguldas, ne no Cēsīm. Viņš uzzināja un arī apskatījās dažs, nu, kā teikt, raidījums un viņš atbrauc uz šeienas. Nevis septembrī, kā es uzņēmu, viņš atbrauc uz decembri beigās. Apskatījās, viņš teica, ar 1. janvāru es te nākušu. Darbnīcu apmeklēt un izzināt vairāk par mācībām pie Igurda Baņķa varēs 30. 31. martā un arī 1. aprīlī. Paula Negriba, Kaspars Zirgziņš, Talsu televīzija.